Neskatoties uz visiem esošajiem ierobežojumiem, kas nopietni ietekmē sporta pasākumu norisi, skaists ziemīgais laiks rosina baudīt aktīvu atpūtu dabā. Tāpēc Daugavpils sporta pārvalde vienlaikus rīko divus ziemas čempionātus, kuros droši var piedalīties ik viens. Tās ir zemledus makškerēšanas un slēpošanas sacensības, kas norisināsies līdz februāra beigām. Ziemas makškerēšanas čempionāts startēja Lielajā Stropu ezerā jau 15. februārī. Tajā var piedalīties visi, neatkarīgi no vecuma, dzimuma un dzīves vietas. Vienīgais noteikums jābūt derīgai makškerēšanas kartei un licencei makškerēšanai šajā ūdenstilpē. Lielākais loms ir jānofotografē pie glābšanas stacijas Stropu ielā 40, tam speciāli paredzētajā vietā. Jāfotografē tā, lai visas zivs būtu pilnībā redzama un būtu skaidrs tās garums centimetros. Foto ar lomu, dalībnieku vārdu, uzvārdu un telefona numuru ir jāiesūta uz e-pastu līdz 28. februārim ieskaitot. Vērtēšana notiks individuālā kārtā trīs kategorijās atbilstoši zivju veidiem: lielākā līdika, lielākais sasaris un lielākais breksis. Ir paredzētas vērtīgas balvas, kvalitatīvs aprīkojums zemledus makškerēšanai. Piektdien 19. februārī Stropu aktīvās atpūtas un sporta trasē startēs attālinātās slēpošanas čempionāts Daugavpils slēpo. Dalībnieku galvenais mērķis ir pārvarēt pēc iespējas garāku distanci sev piemērotā stilā, kas tiks summēta, lai noteiktu izturīgāko un neatlaidīgāko sportistu. Veikto distanci katrs dalībnieks individuāli piefiksē ar GPS aplikācijas palīdzību viedierīcē. Iegūto rezultātu un datumu jāpiefiksē ar ekrānšāviņu jeb screenshot palīdzību un jānosūta uz e-pastu. Rezultātus var sūtīt katru dienu, bet nevēlāk kā 3 dienas pēc distances veikšanas. Vēstulē jānorāda dalībnieka vārds, uzvārds, dzimšanas gads, tālruņa numurs, pārstāvētais klubs vai pilsēta. Balvas tiks sadalītas pa vecuma kategorijām. Jaunākiem dalībniekiem sarūpēti suvenīri no sporta pārvaldes, bet pieaugušajiem sporta inventārs ziemas sporta veidiem. Vairāk informācijas par sacensībām pa tālruni 2922 67 83. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.